Vietējā vidē ir agresīvas. Viņas vienkārši mehāniski aizņem telpu. Un sāk darīt kaut kādus posta darbus. Tā, ja mēs saliktu visas Latvijas sugas vienā lielā maisā, tad aptuveni 1/3 daļa būtu svežzemju sugas. Pie mums viņas var būt ienākušas pašas, piemēram, pieķeroties dzīvniekiem pie spalvām, putnas atnes upes ar ūdeņiem vai vējš. Viņas var būt ieviestas nejauši, cilvēkam neapzinoties, piemēram, ar kuģu balastu ūdeņiem, pielīpot pie transporta līdzekļu riepām. Viņas var būt ievestas apzināti, kā dekoratīvas kultūras, kā pārtikas, kā lobbarības kultūras, kā kažogi zvēri, kā miļdzīvnieki. Apmēram 10% no visām šīm svežzemju sugām tām cilvēka palīdzība izdzīvot un pārzīmot nav nepieciešama. Un tās mēs arī saucam par tām invazīvajām sugām. Šīs invazīvās sugas ātri vairojas, sekmīgi izplatās, ir lielākas augumā, teiksim, augiem viņi veido spēcīgas monoaudzes, dzīvnieki ir ātrāki, ēdelīgāki, pat rīgāki, un kopumā invazīvās sugas ir mazprasīgas, un viņas tā viegli adaptējas. Un pateicoties visam šim īpašību kopumam, plus vēl tam, ka viņam lielākoties šeit nav dabisku ienaidnieku, plus vēl tam, ka viņas pārnēsā slimības un parazītus, tātad šis viss kopums nodrošina to, ka viņas ir tāds ļoti nozīmīgs konkurents mūsu vietējām sugām. Arī ekonomikai un cilvēkam, bet tas atslēgas vārds tomēr ir tā bioloģiskā daudzveidība. Ja mēs iedomājamies bioloģiski vērtīgu zālāju, Jāņu zāļu, sauksim to par Jāņu zāļu pļavu, kur mēs ejam, viņas zied, plūcam treida viņas zāles, pinam vainagus, veidojam mējas un tā tālāk. Tādas vietas man gribētos salīdzināt ar debesskrāpiem, kur katrā dzīvoklītī dzīvo kāds organisms. Jo tajā pļavā, tajā zālājā vienas kaut kādas augu sugas zied pavasarī, citas zied vasarā, kādas citas zied rudenī, visu laiku ir ziedošs. Šis priekšnoteikums tālāk sako nākamais solis. Tur būs ļoti daudz bezmugurkalnieku, dažādu kukainīšu, vabolītes, spāres, bites, kamenes un tā tālāk. Atkal, ejot vēl tālāk, tur būs ļoti daudz putnu sugu, jo katram ir kaut kāda niša un barības vieta, kur dzīvot vai ko ēst. Šādās vietās noteikti ies arī zaķi un stirnes, un noteikti kā plēsēsies arī lapsa. Ja mēs blakus noliekam monodominantu audzi, invazīvo sugu audzi, tā ir privāta māja. Tur principā ir viņa viena pati. Attiecīgi tur būs mazāk arī bezmugurkalnieku, tur būs mazāk putnu, un arī lielākie zīdītāji, viņi būs daudz mazāk. Un tas ir tā invazīvā suga ieviešoties, viņa pamazām spiež ārā. Viņa veido šo audzi, viņa izkonkurē mūsu vietējās, tā skaitā arī retās. Mēs zaudējam savu daudzveidību. Tas ir, ko mēs lepojamies, invazīvās sugas griež nost. Pirmā lieta, vislētākā, visefektīvākā, visātrākā, vislabākā metode cīņai ar invazīvajām sugām ir neielaist sugu šeit mūsu valstī. Tas ir pirmais priekšnoteikums. Tas nozīmē, pirms mēs pērkam vai vedam no ceļojumiem kaut kādu piemiņu eksotisku augu. Mums ir jānoskaidro, ja viņš nav invazīvs. Pirms mēs iegādājamies internetā vai kaut kur citur kādu mīļdzīvnieku, lūdzu pārliecināmies, vai viņš nav invazīvs. Nākošajās sērijās, ko jūs redzēsiet, tiks apskatītas tikai ļoti maza daļa no invazīvajām sugām, kas sastopamas Latvijā. Tās varbūt tādas redzamākās, košākās, varbūt neparastākās, kam pievērst uzmanību, bet ne tikai. Kopumā invazīvo sugu Latvijā ir krietni vairāk. Un tāpēc aicinu ielikt Googlē invazīvo sugu pārvaldnieks. Tā ir interneta vietne, kur vienkopus ir apkopota informācija par 50 invazīvajām sugām Latvijā. Gan tās, kas ir plaši izplatītas, gan tās, kuru Latvijā pagaidām vēl nav. Un īstenībā tās būtu jo īpaši jāpieskata. Tas, ka viņu šobrīd nav, nenozīmē varbūt kaut kurā meža malā viņi jau ir vai kaut kurā dārzā aug. Un tāpēc ziņot, iesaistīties, tas būtu ārkārtīgi vērtīgi. Tā ir viena lieta. Otra lieta, mums būtu jābūt atbildīgiem par to vietu, kur mēs esam.
esam atbildīgi par savu īpašumu. Esam atbildīgi ne tikai par savu īpašumu, dažreiz liekas ceļmalā nometīšu, tas ir, vai kaut kā teritorija, tas piedara valstī, bet valsts jau esam mēs paši.